Re, viss ēters ir te! Ir beigusies nedēļu ilgā ikgadējā akcija, ko tradicionāli organizē Eiropas ceļu policijas tīkls un kuras laikā policija pastiprināti uzraudzījusi ceļu satiksmi. Jā, šīs akcijas mērķis ir panākt, lai šajā laikā uz Eiropas ceļiem nebūtu neviena ceļu satiksmes negadījumā ar bojā gājušiem un smagi ievainotiem cilvēkiem. Kā ir veicies par to, vaicāsim Valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšniekam Jurim Jančevskim. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sakiet, lūdzu, kopumā, par kādiem secinājumiem vai atziņām pēc šīs nedēļas mēs varam runāt, nu, tīri statistiski skaitļos iezīmējot to, ko policijai ir izdevies novērot? Jā, diemžēl, šogad šis akcijas mērķis pilnībā nav sasniegt, bet jāsaka, statistikas dati ir tādi labāki kā iepriekšējā gadā, un faktiski līdz trešdienai, uz Latvijas ceļiem nebija gājis neviens bojā gājušais, bet, diemžēl, vakar vakarā ir noticis negadījums, kā rezultātā motocikla vadītājs ir gājis bojā. Tad mēs varam runāt par vienu bojā gājušo, es pareizi saprotu. Jā, ir viena persona gājis bojā, 97 cietušie un 7 smagi cietušie. Un ja mēs runājam par negadījumu skaitu kopumā, vai to ir kļuvis mazāk? Kopējais negadījumu skaits ir pieaudzis šogad, kopā reģistrēts 770 negadījumi. Savukārt aizturētie vadītāji, kas atradušies reibuma stāvoklī, tie ir samazinājušies un ātruma pārkāpuma arī ir samazinājušies kā iepriekšējā gadā. Var pieminēt, ka iepriekšējā gadā šīs kampaņas laikā bija 6 bojā gājušie, kas bija krietni liels skaits attiecībā uz pārējiem varbūt dalībvalsts fona. Ja mēs šos negadījumu iemeslus dalām, jūs nedaudz pieminējāt, bet tātad par arī alkohola reibumā esošie vadītāji aizturēšana, ātruma pārkāpumi, vai tur kaut kāds sīkāks sadalījums ir? Ātruma pārkāpumi mums ir konstatēti kopā 1074 gadījumi, agresīvie braucēji 34, kopā šie administratīvie pārkāpumi ceļu satiksmē ir 2700, tā kā, nu, šie skaitļi joprojām ir lieli, bet, kā jau es minēju, tad kopējā statistika ir krietni labāka iepriekšējā gadā. Agresīvie braucēji 34, jūs sakāt, kāpēc ir tāds, nezinu, vai no pašiem vadītājiem dzirdēts skaidrojums vai jums, kāpēc pie mums ir gana daudz autovadītāju, kas brauc agresīvi un riskanti? Droši, ka daudz neizprot šo definīciju, kas ir agresīva braukšana un savu rīcību, savā rīcībā nesaskata šo agresīvās braukšanas pazīmes, bet jebkurā gadījumā tas ir salīdzināts ne tikai ar kaut kādu ātrumu pārsniegšanu, bet tas tomēr ir arī ar citu dalībnieku interešu ignorēšanu, traucējumu vai bīstamu situāciju radīšanu uz ceļa. Tā kā jebkurā gadījumā ļoti daudzos gadījumos to izraisa šī steiga, pārgalvība un kā rezultātā šis pārkāpums ir kvalificējums kā agresīva braukšana. Mm-hmm. Šis akcijas galvenais vēstījums ir paliec dzīves un izglābt dzīvības. Nu, ikdienā varētu šis, nu, ka autovadītājiem tā ir tāda pašsaprotama lieta, nu, ka viņi to atbildību apzinās. Un tajā pašā laikā, nu, jā, tā statistika neiet tādā dinamikā, kā mums gribētos gadu no gada. Jūsu ieskatā, kas ir vēl tie instrumenti, vai ar kuriem vai nu ietekmēt sabiedrības domāšanu, vai nu varbūt par kaut kādiem sodiem runāt? Nu, kā mēs varam tomēr tos statistiku pietuvināt, nu, tai maksimāli pozitīvai iespējamībai, jo skaidrs, ka tā pilnībā izslēgt negadījums nekad nebūs iespējams, un tomēr, nu, ar ko vēl strādāt pie tā, lai šo statistiku uzlabotu? Nu, droši var atzīt, ka šīs drošības kampaņas viņas ir pozitīvas un viņas ir liederīgas, līdz ar to arī tikai šādu kampaņu laikā ļoti daudzi satiks dalībnieki par to aizdomājās, par satiks drošību, un rīkojās tā, lai pasargātu gan sevi, gan arī citus, bet, protams, ka mēs ceram uz šo te jauno tehnoloģiju, kas tiks ieviest arī nākošu gadu, ko pie kā strādā satiksmes ministrija pie šie vidēja ātruma posmiem, kas būs, teiks, ņemot vērā iepriekšējā praksa, kas būs drošiem pozitīvs instruments, lai samazinātu šos negadījumus skaits. Bet katrā ziņā šis darbs ar sabiedrību ir jāturpina, gan kampaņu veidīt, gan arī rīkojot šīs īslēcīgās akcijas, un kā arī no policijas puses jāpievērš uzmanību biežāk. Nu, kā jau jūs sakāt, jā, īslēcīgās akcijas un kampaņas ir tās, kas var pamodināt uzmanību, bet bez šobām ikdienā tas galvenais darbs arī ar sabiedrību, ar autovadītājiem un drošības ceļiem. Paldies! Paldies par informāciju un par sarunu šorīt. Jā, vislabu! Jūris Jančevskis no Valsts policijas mums pievienojās šobrīd 7.